Nu ko, street fishings, ziemas stilā. Jūgla, jūglas apendicīts. Tiem, kas te nav bijuši, iesaka izbaudīt pilsētas romantiku. Tik daudz makšķernieku vienā vietā, Rīgā, laikam nekur arī nebūs. Te ir tiktokeri, youtuberi, blogeri, es un vēl daudz cilvēku. Šī ir vieta, kur šobrīd viena no divām laikam Rīgā, kur vēl var uzkāpt uz ledus, kur ir atļauts. Te pastāvīgi monitorē ledus biezumu. Un tāpēc mēs te arī atbraucām. Kaut kas šajā visā ir, te var ķert ar, nezinu, ar mormišku, ar bļitkām, ar balensieriem, da viss kaut ko. Iesim skatīties, kā te viss notiek. Es pa ceļam redzēju balansieri, redzēju bļitku, redzēju mormišku, visu kaut ko. Te tiešām var noķert uz visām iespējamām tehnikām. Cilvēki ir visapkārt, kaut kur vairāk, kaut kur mazāk, bet es laikam tā izvēlēšos speciāli nepareizu taktiku vietu, kur nav urts. Pamēģināsim, tāpēc, ka principā te zivis atrodas visur. Vairāk vai mazāk to mēs sapratīsim, meklēsim. Bet, jā, romantika. Ledus ir labs. Ledus ir labs. Atliek atrast aseri. Jā, te, starp citu arī par zivīm. Līņi, brekši, pliči, zandarti, līdakas, asari, raudas, viss. Tāpēc te arī var redzēt dažādas tehnikas. Katrs ķer, kā grib, ko grib un kur grib. Kāds pie niedra maliņas, kāds dziļumā, cits vēl ieliek ūdu. Interesanti. Tas ir tiešām jāredz. Tā kā mēs arī sākam. Pirmā līnija ir. Ņemam ārā mormišku. Es ar mormišku šodien. Man ir beidzot līdz motils, kur es pamanījos vienreiz aizmirst. Bet nu viņš ir. Divreiz, jā. Bet nu viņš ir līdz un es viņu varu beidzot sākt lietot, pielietot. Tā kā skatāmies tālāk, kā mums ies. Tie, kas nav nospieduši pirkstiņus vēl. Un tie, kas nav pierakstījušies kanālam, izdariet to. Mēs jums sakam paldies. Kas man somā? Jā? Labi. Motilis. Glābšanas spīķi. Šobrīd te nav vajadzīgs, jo es redzu, ja 100 cilvēki jau sēž, nu tad tas ir vairāk vai mazāk ir okei. Tādas stanziņas, ja nu gadās kādu līdaku noķert, tādas stanziņas. Rezervas aukliņas, dažādi diametri, baterijas ehalotei, sārdziņi, karabīnītes, Stanley termos, vienmēr. Vēl viena tārpiņa, kastīte ar bļitkām, kastīte ar balansieriem, mormiškas. Tāda makšķerīte, vēl viena auku biezāka, rezervas cimdiņi, dvielītes vienmēr, noķeram zivtiņu,
Labi, šodien nav augsts, un zivu mēs vēl neesam noķēruši, bet, kad noķeram zivtiņu, vienmēr noslaukam, lai tas mitrums baigi apsalst, un tas rada augstumu. Viena ūda. Praki hehalote, pielietosim. Radzes. Jā, viens pāris, ja slidīgs ledz. Vibi, zandartiem. Motiļu kastīte. Un urbi čehals, kur mēs uzliksim uz urbi. Tas arī viss, kas vajadzīgs copē pa lielam. Maizītēm vēl var atrast vietu. Viss. Labi, sākam copēt, es gribu kaut ko noķert. Es pēc tam parādīšu vēlreiz. Es jau kaut kur kaut kādā video, man liekas, rādīju, kā es sienu. Visvienkāršāko mezglu. Tā, nu ko? Klasika. Vasara. Vasara copas klasika. Lai nelaust galvu un nesāpētu. Rekord disko bumbiņas. Tas tā kā strādā vienmēr klasika. Klasika, klasika. Vēl var arī banāns. Tas vienmēr ir. Arī. Divas strādājošas klusien. Tā. Mēs ņemam disko bumbu no augšas. Tā, lai āķītis skatās šādi. Izveram cauri augu. Tad es viņu saslapinu, lai viņi tāda saturīgāk. Vienkārši tādu parastu cilpiņu uzmet. Pat ne cilpiņu, nu jā, tādu aplī. Un mauc uz dzelonīti virsū. Pievelc, tais nākamo, tajā pašā virzienā uzliec. Pievelc, nākamais uzliec, pievelc. Uzliec, pievelc. Viņi tur sāk niķoties. Pievelkam tā kādas, nu nezinu, septiņas. Astoņas reizītes. Un tad tāds smuks pinamiņš uz āķu kājiņas veidojās. Šis ir mezglis, kuru vislabāk izmantot tad, kad ir atsalušas rokas, kad pirksti neklaus, jo ir maksimāli maz kustības, darbības. Tu tikai tūri auklu un tūri āķi, viss. Uzslapinam pirms savilkšanas. Un gatavs. Smuki turās. Un aiziet. Interesanti. Ir bijušas tādas reizes, kad nu, tā kā ir sajūta, ka zivis apakšā grozās. Viņas tā kā pat rāda ehalotē, bet nolaida lejā. Nu, teiksim, tādu klasisko motiļu bumbulīti. 3-4 motilīšu smuki izmēri. Un zivis nereaģē. Un tad es dzirdu, ka apkārt onkuļu runā, ka jāliek Viens motils. Es arī kaut kā redzu, ka viņiem ķerās labāk kā man un nav iemeslu neticēt. Uzliec vienu motili, pareizāk sakot, noņem nost liekos un viss notiek. Tā vēl šeit ir interesanta lieta. Asars mēdz pacelties pusūdenī. Tas ir izskaidrojums ar to, ka pusūdenī staigā ēsmas zivtiņas. Un viņš tām ēsmas zivtiņām, viņš redz, ka iet garām tas mākonis, paceļās augšā un tur viņš arī tusējās. To baigi labi var redzēt ehalotē kaut kādā dīperā vai tajā pašā praktikā. Kad viņš vairs uz grunts nav, tu redzi, kad neceļās, vai arī zivs pusūdenī staigā, tad droši cel augšā auklu un ķer viņu tur. Un viņš ir ļoti labi reaģē, tāpēc, ka viņš ir pacēlies paēst. Tā tāda specifika. Un kamēr te bariņš vīru piekop ziemas copu, pašā kanālā var iet un džigot. Braucām pāri tad
viens kolēģis makšķerēja atvērtajos ūdeņos. Tāda mums tā Latvija ir. Šobrīd vispār starp citu bija zivs. Ir zivs apakšā, jā. Tūlīt mēs noķersim kaut ko, es jūtu. Pusē Latvijas ir jāķer. Jā, seko. Nu. Zivtiņi pienāca. Pusē Latvijas ir iespēja ķert ar fīderi. To mums Janko Liepājas pusē arī ļoti veiksmīgi dar. Un platajā galā viss ir ciet. Un ļoti labs ledz. Tā kā izvēlēs, ko vēlēs. Mēs vismaz zinām, kas tur apakšā ir. Tā kā... Nu, nav liels. Man te plāna aug. Jēj! Re, kur bija recepte. Es redzu, ka zivs nāk. Katrā izspēlē zivs seko. Bet neķerās. Uziet līdz murmiškai un viss un atmetās. Es uzreiz izdomāju agresīvāku spēli palaist. Nu tā, ka nu, riktīgi. Un uzreiz uz pirmo. Man jāatrod ir tā veiksmes formula. Dribbles. Un viss notiek. Jīsis! Tik trakni! Sportam derēt šitāds. Pasties, kas pa izmēr. Trešā suga. Jo, yeah, ir! Jūglas bandīts. Jā, bet atkal tas pats. Tādā agresīva spēlī. Nu, kaut kas ir. Kā vienmēr, kaut ko saproti, kaut ko atrodi. Un kaut ko var noķert. Ja ļoti gribas, šito var apēst. Jā. Lādzā. Zin, ko tu vēl varētu izdarīt? Pamet man vielīt. Šīdējais arī lifehacks. Visu laiku kaut kur mētājās tā plasmas štelīte. Var pazust. Nekur ir. Nekur nepazudīs. Un kas te arī iet neaizņems. Tā, mēs ejam
Mēs ejam tur, kur neviena nav. Normāla planšeta, kur salikt mormiškas makšķerītes, ērti. Jau sasietas gatavs. Tas tiem, kā es, kas nemāk salikt visas savas mantas vienā kastītē, paņem divas mormiškas makšķerītes līdz. Re, kur ir risinājums. Bet labi. Tas, ko mēs šodien gribējām izdarīt, ir izdarīts. Es gribēju saprast, ka te ir zivis, te vēl var braukt makšķerēt. Zivis ir. Makšķerēt var. Mēs atbraucām pēcpusdienā, iespējams, ka mēs jau nokavējām vai varbūt vēl nepaliksim uz rīta copi vai vakara kaut kādu iznācienu, bet rīt būs atkārtojams. Rīt es atbraukšu šeien, pacapēšu. Bet mēs tiksimies kādā citā video. Mums vēl šogad noteikti ir jāizbrauc uz Alūksni. Noteikti jāizbrauc uz Peipusu, kur vēl Kurzemē ir vasara, tur mēs nebrauksim pagaidām. Brauksim viskaut kur, tā kā vēlreiz īkšķīšus subscribe un ierakstiet komentārā kaut ko. Tiekamies nākamreiz. Čau!